Lielas veiksmes, resursu un iespēju planēta Jupiters iesāk savu retrogrādu 12. novembrī uz 4 mēnešiem. Bet atšķirībā no Merkura retrogrāda, no Jupitera atpakaļgaitas nav jābaidās. Tas patiesībā ir baigi foršs laiks. Tā ir otrā iespēja saņemt to, ko mēs palaidām garām pēdējos 6-7 mēnešos. Jupiters tagad ir Vēzī, un šajā zīmē tas ir īpaši spēcīgs. Un šis periods atnesīs veiksmi 3 galvenajās jomās. Pirmkārt, mājas. Līdz marta vidum ir labs laiks renovēt, kaut ko sakārtot lietas saistībā ar īpašumu, pārcelties, pirkt. Ja jūs sapņojat par labāku dzīvesvietu, tad tieši tagad varētu atvērties durvis. Bet, lai šī iespēja ienāktu, būs jāpiestrādā, un drīz pastāstīšu kā. Otrā sfēra ir ģimene. Var gribēties atjaunot mīļumu ar tuviniekiem, piezvanīt vecākiem, sirsnīgi izrunāties. Visādas vecas nesaskaņas var pazust, ja mēs būsim gatavi runāt. Un trešā sfēra ir emocionālā drošība. Mēs īpaši spēcīgi jutīsim, kur esam pieņemti, kur varam būt īsti. Tāpēc ir labi ieguldīt enerģiju savā tuvākajā lokā, jo tad mēs saņemsim daudz vairāk atpakaļ. Un kā visefektīvāk izmantot šo periodu? Jupiters mīl plašumu, tāpēc dream big, mērķējiet augstu, izvēlieties vislabāko variantu. Un svarīgi ir tas, ka Jupiters Vēzī darbojas caur jūtām, nevis caur prātu. Tāpēc īpaši labi ir iedarbināt Jupitera atbalstu caur zemapziņu. Un par godu šim notikumam esmu izveidojusi jaunu enerģētisku praksi, meditāciju, kas palīdz aktivizēt otro iespēju ienākšanu jūsu dzīvē. Šo meditāciju var atkārtot kaut vai katru dienu Jupitera retrogrāda periodā, tātad no 12. novembra līdz 11. martam nākamajā gadā. Vai jebkurā brīdī, kad jūtat, ka jums vajag, lai atverās kaut kādas durvis, lai atnāk iespējas, lai apstākļi ievirzās pozitīvā gultnē. Un meditācija ir pieejama manā mājaslapā dflow.vip, links ir profilā. Tas arī ir tieši tas, kas ir jāizdara. Ir jāstrādā ar savu domu spēku, ar enerģijām, un tad atnāks īstie cilvēki. Jūs pareizajā vietā būsiet pareizajā laikā, saņemsiet vajadzīgo informāciju, kāds piezvana, kaut ko piedāvā. Viss saliekās. Tā darbojas Jupiters, bet tas dod tiem, kuri izrāda vēlmi saņemt otrās iespējas, kuri lūdz, lai atverās durvis. Un atcerieties, Jupiters ir lielu dāvanu planēta. Viņš dod lielas iespējas, un jūsu uzdevums ir nebaidīties tās saņemt. Tāpēc apmeklē manu mājaslapu un klausies meditāciju. Otro iespēju atgriešana, strādā ar savu apziņu, zemapziņu, enerģijām, lai aktivizētu šīs veiksmes iespējas savā dzīvē.